Rīgas Stradiņa Universitātes Anatomijas un antropoloģijas institūts jeb anatomikums. Vieta, kuras bezgala smagās durvis var tikai šeit strādājošie un topošie ārsti. Un vēl šī ir vieta, kur patved to cilvēku ķermeņus, kas sevi pēc nāves ir novēlējuši medicīnai. Uz akmens plāksnes pieejas latīņu valodā rakstīti vārdi. Šeit ir tā vieta, kur nāve palīdz dzīvībai. Patiesībā mēs atrodamies baznīcā. Šis ir grieķu ortodoksālais seminārs, un viņš arī ir bijis tāds, kas darbojās. Un 1920. Gadā šo ēku valdība uzticēja profesoram Gastonam Bakmanim, kurš atbrauca no Zviedrijas pēc Latvijas valdības ielūguma, lai šo skaisto pasakaino ēku pielāgotu medicīnas studijām. Un viņam tas izdevās. Grieķu ortodoksālais seminārs, un šeit ir svētīta tāda aura, un svētītas telpas, tās ir izstaigājuši arī mācītāji, jo dzīvē jābūt tā, kā tam jābūt, dažādu konfesiju. Mācītājs esam lūguši iesvētīt šo skaisto ēku. Un studenti šeit mācās, un mirušie šeit atdusās, un joprojām palīdz dzīvajiem. Yes, very good. Mm-hmm, very good, perfect. Here. Yes, point of view. Yeah, absolutely good. Backside, do you have no scalp? Lady Shane, I think. Oh, sorry. Rotundum, ovalis, spinosum, three magic friends, three openings. Mēs jau sen vairs negatavojam Latvijai, mēs gatavojam pasaulē. Punkts, ja? Mēs nezinām, kur viņš strādās, kādā valstī būs. Un tādēļ mūsu lielākā atbildība ir iedot visu, ko varam. Jo viņi dziļāk izpratīs visu, kas notiek anatomikumā, jo viņi dziļāk iemācīsies cienīt nāvi, jo viņi vairāk mīlēs dzīvību un cīnīsies par saviem pacientiem. Bet par dzīvību bez nāves iemācīties nevar. Tāpēc topošie ārsti mācās medicīnu arī no cilvēku ķermeņiem, kauliem un audiem. Anatomikumā ļoti sargā mirušo noslēpumu. Šeit stingri aizliegts fotografēt vai filmēt. Mirušais cilvēks kalpo zinātnei viss, sākot no ķermeņa līdz audu paraugiem uz stikliņiem. Jo kāpēc jāslīpē, tad redz robežu. Ja grieža, izkrīt audi, bet uz robežas īpaši. Bet tur, kur cietie audi saskarās ar otriem cietiem audiem, ja tu slīpē, tad tu dabū robežu. Un zinātnei tas ir fantastiski, to mēs ļoti labi redzam. Ja? Mēs neprotam tagad tādus uzsaisīt, bet jūs paskatieties, cik ārprātīgi skaists ir orgāns. Nieris korozijas preparāti, nieris asinsvadi. Nu vai tad tas nav skaists? Lai ko mēs nerunātu un lai kādas jaunas mācību metodas mums nebūtu un neparādītos, cilvēka ķermenis ir pilnīgs unikums. Mēs no plasmas modeļiem un no visām jaunajām mācību metodēm varam izdabūt ārā precīzi vidējo. Bet tas ir vidējais, kādiem mums ir jābūt, bet mēs tādi neesam. Un tieši tas pats ir arī iekšienē, ar asinsvadiem un nerviem. Un te nu ir tā lieta, kad viens nervs un viens asinsvads, kam būtu jāiet pēc tā vidējā, viņš nemaz tā neiet, viņš iet savādāk. Un studentiņi preparējot to vienmēr tā uzķer, un tad viņi kaut ko redz, piemēram, aizmigrējas muskulītes, jeb muskuļu šķiedru kūlītes. Un tad viņi priecīgs vien, profesor, mēs atradām jaunu muskuli. Nu, nē, tu nesatradis jaunu, bet viņš ir aizmigrējis no savas sākotnējās vietas. Bet viņam tā liekas, kā lielā zinātnes pasaule, viņš sāk iepazīt cilvēku ķermeni un sāk saprast, ka tur ir citi tie likumi. Un mēs bieži nezinām, ko sākotne, jeb embrioloģija mūsos ir ielikusi. Un tādēļ cilvēki ir jāmācās arī pēc ķermeņa. Mēs joprojām esam fully booked, respektīvi mums ir mirušo cilvēku ķermeņi, pat labam 28, mums vienkārši vairāk nav vietas, ja? Jo nu, šīs nav tāds materiāls, kuru mēs varētu tā nu, kaut kur uzglabāt, ja tam nav speciālas aparatūras vai speciālas glabātuves. Bet gadā, ja mēs tā čakli
preparējam, tad apmēram līdz 10 aiziet. Kaut gan mēs ļoti saudzīgi rīkojamies ar tā cilvēka audiem, kas ir sevi novēlējis, un izmantojam visu. Savulaik mirušie uz anatomikumu vēsti no dažādām vietām. Profesoras Pilmanes kabinetā ir arī Tīrēļpurvā atrasts kareivis, kurš tagad kļuvis par muzeja eksponātu. Savā laikā Latvijas pirmie profesori izpētes un mācību materiālu vāca Tīrēļpurvā un Nāvessalā. Tāpēc man ar šīm cīņu vietām saistās ļoti īpaši attieksmes. Man tāds liels siltums ir un liels paldies mūsu armijai, kura mūs ne tikai aizstāvēja un nosargāja brīvību, bet kur mums deva arī mācību materiālu un par to viņiem. Liels, liels un sirsnīgs paldies. Es bez aizkustinājuma patiesībā nevaru par to pat runāt. Un tagad, protams, tur vairs neviens to nedara, bet anatomikumā šāds materiāls tika daudz savākts. Un šeit ir viens, kuru tad mēs no studentu mazajām čaklajām ķepiņām esam paglābuši taisni vēstures nolūkos. Un esam sagatavojuši aprakstu par Tīrēļpurvu un Nāvessalu un kāpēc šīs vietas mūsu tautai ir tik ļoti būtiskas. Un šis viens dosies vēlāk uz muzeju, un tur arī viņš būs, lai varētu visi, kas nāk, iepazīties ar aprakstu un zināt šo vēsturi. Vēsturi ir jāstāsta, un nāve ir jāskaidro. Simtu divos gados mums ir 2154 cilvēki šeit. Pabijuši, ja? Viņi varbūt visi vairs nav šeit uz vietas. Un redziet, tad bija tā, izpreparēja, un tad katra cilvēka audiem, arī miruša cilvēka audiem, ir bišķiņi individuāls tas sabrukšanas laiks, gan mīkstajiem, gan cietajiem. Kauli var arī neizdzīvot tos 100 gadus, viņi var sabrukt ātrāk. Ja? Un tad bija tā, ka anatomikuma pagrabā mums ir krāsniņa, mēs esam atstājuši šo krāsniņu, lai gan viņi saistās ar tādu, varbūt tādu bišķiņu šermulīgu lietu, jo tur dedzināja atlieks, nebija jau kur. Bet ņemam vērā, ka tā nav krematorija, toreiz nebija krematorijas. Un temperatūras nedabūja tik karstas, un tāpēc jau bišķiņ kaut kas palika pāri. Un tad tas viss ir anatomikuma dārzā rakts, ja pelne ar kaulu gabaliņiem un tā tālāk. Un mēs varam uzskatīt, ka anatomikuma dārs ir viena tāda liela kapsētiņa. Un tādēļ man ir bezgalīgi liels prieks, ka 28. septembrī šeit augstskola parūpējās par to, lai būtu atklāts skaists piemineklis tiem, 2154 un visiem nākošajiem, kas sevi novēlēja un arī tiem, kas nenovēlēja, jo likumdošanas ietvari, ka cilvēki sevi novēlē, ir tikai tagad no šī gadsimta sākuma, iepriekš jau tādi nebija. Un tad no dažādām vietām mēs dabujām, dažādām sociālās aprūpes vietām, no slimnīcām, no tvaika ielas. Ja? Arī tie, kas tika atrasti kā bezpajumtnieki, ja? Arī nogalinātie, nošautie vai tie, kas bija pašnāvnieki. Ja? Tad, kad lasa anatomikuma šos te sarakstus, kas ir par tiem cilvēkiem, kuru ķermeņi ir izmantot, tas ir ārkārtīgi interesants izpētes materiāls vēsturei. Tam, protams, ir slēgtā pieeja. Šogad septembra beigās zemes klēpī guldīja šķirstus ar to cilvēku pelniem, kuri pēdējos gadus kalpojuši kā mācību materiāls studentiem. Mārtiņa baznīcā Rīgā īpašā dievkalpojumā aizlūdza par Alīdu, Bruno, Zenoku, Vitāliju, Āriju, Antonu, Virgīniju un citiem. Viņus pēdējā gaitā pavadīja daudzi anatomikumā strādājošie. Gan baznīcā, gan kapos noritēja arī asaras. Izveidojās tas, ko nedrīkst. Kāpēc? Tu pēc tam nekad nevarēsi preparēt to cilvēku, kuru tu būsi pazinis. Tas no tā ir. Mums te kādreiz sen gadus atpakaļ viens kolēģis sevi novēlēja, neviens nebija spējīgs viņu preparēt un gala rezultātā apglabājām.
Atļauju vai aizliegumu izmantot savus orgānus, audus vai ķermeni pēc nāves, katrs var paust e-veselībā. Līdz gada vidum piekrišanu sava ķermeņa izmantošanai pēc nāves mācību un zinātniskiem mērķiem, pētījumiem, ārstniecisku preparātu vai bioprotēžu izgatavošanai devuši 1024 cilvēki. Bet daži no viņiem anatomikumā ierodas vēl dzīves laikā. Un vienu vecīti atceros, ar kuru mēs tāzem rokas, vecītis knapi gāja. Bet viņš man teica, meitiņa, nu parādi man to preparēšanas zāli. Viņš nebaidās, viņam nav nelabi. Mhm. Tātad uz šī galda varētu būt, vai uz šī galda, jā, un kā tad te ir, vai jums labs apgaismojums, vai jūs kā? Tad es atceros vienu citu kungu no Latvijas roņiem, ak, Dievs, cik amizāns vecītis. Es viņu vienkārši, nu kā lai pasaka, es viņu mīlēju, es biju bišķiņ viņā iemīlējusies, ja? Un mēs tā amizējāmies, bet preparēt es nevaru. Un viena kundzīte, kur kļuva par manu draudzeni, viņa sākumā rakstīja man no tālas vidzemes pilsētas, tad viņa jau kļuva nespēcīga un aizgāja uz pansionātu, un arī tur viņa turpināja rakstīt tādas mīlestības pilnas vēstules. Un ziniet, es pārkāpu to robežu, es sāku viņai atbildēt, mēs šos cilvēkus dažus zinām, visus nē. Ir piederīgie, kas nekad nepieņem, ir piederīgie, kas pieņem, bet to neakceptē, ja? Bet tikai nu viens ir skaidrs, ka tad, kad aiz mirušā cilvēka aizverās anatomikuma durvis, tad piederīgie gan šeit vairs kāju nesper, jo sākās mirušā cita dzīve, kalpošana dzīvajiem. Vislielākais mums, nu, kā lai pasaka, prieks ir, ja? Tad, ja kāds ir vēl sakopējis savu slimības vēsturi, kartiņu, ja? Un to ar nodevis, jo tas dod vēl lielāku iespēju mācīties. Dzīves, kas ir bijis, pēc tam, kad ir nomiris, dod ļoti lielu informāciju, un no tā var mācīties un mācīties. Un mēs to arī mudinām darīt. Vēl anatomikumā ir plašas iespējas veikt antropoloģiskus pētījumus, jo savākta plaša kaulu un galvaskausu kolekcija. Mums ir Latvijas paleopatologa Viļa Deruma fantastiskā senlatviešu kaulu kolekcija, kur ir pētījumi par to, ar kādām saslimšanām ir slimojuši senie latvieši. Kaulu kaitas bija gluši tādas pašas kā mūsdienās, bija lūzumi, bija veikts pat trepanācijas, sauga kopā, kauliņi nepareizi sauga, bija starp citu arī tuberkulozi, ja? Un bija osteoartrītu sārdītas locītavas. Tieši tas pats, kas mūsdienās, nu varbūt izņemot tuberkulozi. Ja? Un vēl šajā vietā dzimst jaunas tradīcijas, piemēram, monētu likšana uz profesora Paula Stradiņa galda svariem. Nāk studentiņi, meitenītes, noiet līdz svariņiem, atver maciju un noliek naudiņu. Es klāt, kas par lietu, kāpēc tā darat? Viņi saka, kā, profesore, mēs nolikām taču kolokviju. Un tā radās tradīcija, kad ir nolikts kolokvijas vai eksāmens, students atstāja kādu mazu centiņu vai pensiņu. Un tā nu šī tradīcija mums ir. Gadā sakrājam ap 100 eiro un tad to ziedojam žēlsirdībai. Un šeit mums ir viena no skaistākajām telpām anatomikumā. Tā ir kapelas zāle un šeit ir bijis savā laikā altārs. Viens no anatomikuma vadītājas sapņiem ir sapnis par savu kapelu, jeb vietu, kur vienkārši ienākt, paklusēt un aizlūgt par tiem, kas sevi ziedo medicīnai. Šie cilvēki ir parādījuši augstāko žēlsirdību, līdz kurai, es gribētu teikt, pat man vēl ir jāaug, lai izprastu, kas ir tas galvenais zenos, kāpēc cilvēks sevi novēl. Viņš novēl visu, viņam taču nekā vairs nepaliek. Patiesībā viņš arī noņem sevi nost saviem piederīgajiem uz diezgan ilgu laika periodu, ja vismaz uz ģimeni vai varbūt viņa mazbērni tiks pie viņa kapiņa, kas ir mums Mārtiņa kapsētā.
vieta. Un otra vieta, protams, ir šeit anatomika un pagalmā mūsu skaistais piemeneklītis, kur arī jebkurš var atnākt nolikt svecīti, un tāpat kā pie Puškina, ja tepat netālu esošajā parkā. Un Puškins ir liels, bet šie cilvēki arī ir lieli savā žēlsirdībā, maksimālajā žēlsirdībā, jo viņi ir atdevuši sevi visu savai tautai.